呀。哎呀，过来。Taču man jāredz viss kolhos kopumā perspektīvā, nākotnē. Jā, viņi redz tikai savu teļu baru, bet Broņislavs visu kolhozu nākotnē perspektīvā. Dažīgas govis nevar iznākt no kārnām telē. Šodienas telē, tā ir rītdienas govis. Beidz temperēt, Marianna draudziņa, ko tu man te sprediķo? Tu man! Jā, viņam vēl sprediķo, bet viņam. Bet visas ir papīriem. Sūdzinieces, tu saprot, priekšsēdētāji, nevis kaut kādas, bet ar dokumentiem. Tev? Jā. Man kolhozā, itin visi ir tikai sugas lopi. Tad jau vairāk nevar ar lobarību šitā ākstīties. A, kurš te ākstās? Es varbūt, a? Paliec savā vietā tu teļkope, un savā posteņī es priekšsēdētājs. Un nemaisies, kur nevajag. Ja viņa vēl maisās. Bet ja mēs esam noliktas uz vienu pliku rupjo bariņu. Par mikroelementiem, minerālvielām, vitamīniem nemaz nerunājot. Manajiem tur rādās neiznāk pat pilna deva aminoskābju. Proteīnene, nu kāds viena lops, tur galā var iznākt. Teļko, bet draudziņ, dari ko liek un nemaisies, sacīsim, cilts lietās. Ja viņa maisās pat cilts lietās. Cilts lietās es nemaisos. Bet sugas celītes es mērdēt neļaušu. Vot, voti mērdēši. A, voti nemērdēši, voti neļaušu. A, vot, ka mērdēši. A, vot, ka mērdēši. Tas tavas lielējeru teles ir paredzētas pārdošanai. Tagad saprati, ja? Pārdošanai? Ar visiem papīriem turēšanai? Ar visiem dokumentiem turēšanai. Kā augstākās klases piena lopi. Bet to saprati, ja? Tad jau tā ir negodīga lieta. Blēdišanā. Kas tad būs par piena govīm no vadinātām tev? A, vot tāda būs mana darīšana. A, vot mana darīšana. Krāpties, iešmugulēt citam kolhozam, ne priekšsēdētājs. Vai nu maniem jaunopiem kārtīgu varību, vai arī es... Marianna, pagaidi! Krāpties un iešmugulēt citam kolhozam. Marianna, tu mēģini apiet. Ne priekšsēdētāji. Uz šitādām nekrietnībām es ne... Marianna! Tā jau priekšsēdētāji. Grūti viņai visu šos gadus gan medaļus, gan diplomas, gan prēmijas. Tagad parādi par to tev pēc pusi, ka nesavāru ar vēl kaut ko. Maita gatavā! Veselīgam meitietim spēku nav kur grūst. Tad uz sagudrojies par godīgu. Tad tik neizpļukstas ar vēl, kur nevajag. Tēviņu viņai uzlaist virsu, tad būtu mājā miers uzreiz. Tā, ja tik viegli domā tikt ar tādu galā. Pats izpļukstējies. Tas ir uzticies. Tagad pats strebs. Broņislav, tevi cilvēki gaida. Ko? Visiem priekšniec Gudrīt un ārotbiedrība. Nu, ko vajag, to vajag. Gudrīte Robinsoņa. Broņislav, es jau jums pirmīt zvanīju. Zvanījāt, nemaz nav laika. Ar bābām te nokaujies. Jūs, nē, tur tā, škīstā jumprava. No lielēja ir teļu kūts, a? Ar jau nokolakolaka. A, bābas, kas sāks noteikt un rīkoties, kas vēl nebūt. Jūs, nē, jūs vēl katra zināt savu vietu un laiku, a? Tomēr vietu priekšsēdētāji, tas ir svarīgi un ļoti steidzam. Arotbiedrība arī ir klāt. Ko vajag to darīs?
Bet mums ir jāizlemt. Tas ir slikti, ka paturks ir kursos, bet pat ar viņu mēs apspriedīsimies vēlāk, jā, vai ne? Bet mums ir jāizlemt, ko tauta gribētu izvirzīt par deputātu kandidātiem, jā. A kas tur ko īpaši lemt? Tādus, kas nemaisas pa vidu, nemaisas pa kājām, ja kas nopietnis jālemi vai jādara, a? Tā jau, nu, grūži, priekšstādātāji nav visi deputāti, tomēr ir... Tautas balss, ko vajag, to vajag? Jā, tautas pārstāvja, tautas griba. Nē, tauta, tauta. Tu nevadīsi to tautu pie silas, drīz kājas atstieps visa tā tauta. Deputāti jau ir mūsu pirmie palīgi, pirmie padomdevēji, gan jums te kolhozā, gan pie mums ciema izpildu komitejā pirmie padomdevēji. O, padomdevēji, kā tad? Tikko jau redzējā, kutis mūs visus noēstu, ja mēs tepēc tādiem padomiem sāktu dzīvot un strādāt. Vai nu tā priekšstādātāji. Deputātiem jau ir savas funkcijas. Savu priekšraksti pārāk traucījoši izvērsties, jo mēs viņiem arī nemaz neiesakām. Nē, nu tikai tā, lai mēs varam pieklājīgi atskaitīties. Izveidojam pastāvīgās komisijas, darba plāni, noturam instrukcijā paredzēto sesiju skaitu, nu apmēram tādā garā. Nu, no mums tak prasa, lai tie deputāti dzīvā un darbā. Dievs pasaka, neviens saka, te netaisās viņus likvidēt, vai ne, Broņislav? Vai dzīvot, ka jāatrākās nav laika? Mums... Kas tur bija, a? Mums vajadzētu varbūt ieiet tur piesēst un tad apspriest. Nu, ko tur vēl sēdēs? Nē, piesēst gan lieta ir nopietna. Jā, jo ko sēsi, to pļausi. Nu, kas tur liels pieklājīgus cilvēkus, kas nemaisas, kur nevajag? Vai atkal tādus, kuriem liekā enerģija jānovad nekaitīgā virzienā? O, o, gudra doma! Iebās, sacīsim tādu maisīkļu kādā pensionāru stūtēšanas komisijā. Lai stūtē, lai priecē večus un vecenes, lai kasās tur un lai netraucē cilvēkiem strādāt, a? A cik viņu tur pavisam vajadzīgs? Nu, taču pavisam 20, bet varbūt ieiesim tomēr un apspriedīsimies. Pārstāvs no rajona solījās, lai taču viss būtu pēc nolikuma. Nu, ko tur vēl sēdēs? Nav laika! Arī, o, Teika varētu būt viens no tiem kandidātiem, a? Tomēr savus cilvēks visu zina, visu saprot savu lietu zina, a? Pārotbiedriba pieraksti Teiku. Bet jūs priekšsēdētāji un Teika, nu, it kā vīrs un sieva viena ģimene. Nu, vai tad abi nedrīkst? Drīkst, bet nav ieteicams radbūšana. Kā, bet mēs jau neesam vēl oficiāli. Ak, tā? Nē, tad jau var. Bet būsim gan. Arī oficiāli. Tad gan nevarēšu. Tā pa priekšu man vēl jāizšķirās no iepriekšējās. Oficiāli, ja? Es nesaprotu, ko tu gan vēl gaidi? Ko gaidi? Vai tu vēl par ciema deputāti varētu pašeptēt, ja? Tu gribētu par priekšsēdētāju sievu vai par deputāti, ja? Abus laikam nevar. Žēl. A tu pamēģini tagad vienu pēc tam otru, a? Paldies, Broņa, ļoti mīļi no tevis. Jā, visu izdarīsim, visu nokārtosim, tikai laiku dobiem. Tā, nu ko vēl, kas vēl varētu būt, a? O, Zakis, Svaršiks, Zakis Kārlis. O, tas izvēlts, darīs, ko liks pretī nerunās. No mehanizatoriem, ko varētu, a? Nu, Budrovski varbūt. Viņš tāds darbīgs un izdarīgs, pēc darba arī jēdz muti nomazgāt, nestaigā kādas šlaps vienās teļļās dienu. Tad ej tu, bučojies ar Budrovski, ja šim mute tīra. Bet deputātu stādu nē, tas tev līdīs virsū kā ute. Visur bazīs savu degumu, ka neatkratīties. Varbūt ieiesim tomēr un apspriedīsimies tur. Tik atbildīga lieta, taču jāapsver ir katra kandidatūra. Kas tur daudz ko svērt, man tāpat viss ir skaidrs. Ha? Tad jau Jefimovu. Tas ir muti mazgā. I jēga ir, a? Galvenais klausa, a? Bet... Jūs pašu, priekšsēdētāji, taču nebūsit pretī balotēties, ne? Es tas ir pats par sevi. Es jau vēl no iepriekšējā sasaukuma. Budrovskis arī bija no iepriekšējā sasaukuma. Bija, bet vairāk nebūs.
Ne, bet tomēr pamatojumu. Diezgan tā aktīvi viņš darbojās. A kādu tur vēl pamatojumu nedar un cauri? Kas tur kādam uz mūžiem vieta ir angažēta, a? A jūs pati mūsu ciema izpildu komitejas priekšsēdētāja, a? Arī no iepriekšējās sasaukuma. Uh-huh. Gudrīte Robinsone, a? Arī kārtīgs cilvēks, nelien kur nevajag. Nu, ko vajag, to vajag. Es pierakstu Gudrīte Robinsone. Iedomu vēl. Jā. Nu, ko vēl? Cik tur jau ir? No skolas arī kādu vajadzētu. Ā, no pedagogiem. No gaismas nesējiem varētu židuāt. Nu, izkultūrnieku. Nu, tas Klenga. Nu, kā viņi vēl savu? Vilmārs, Vilmārs Bozbails. Vot, Bozbails. Klūs, Baslings. Nerunā pretī tā. Pierakstā rodbīrība. Tā, no lopkopiem ko varētu. Ev! O tā ir doma. Ev! No lopkopiem. Ev! Ev! Šito pašu! Mūsu draudinīti, a? Tei kopi okolokolaku! Veco vai jauno? Veco, Marijānu, kas te tikko bļaustījās. Tu domā? Obligāti! Tādā kulaks uz acu. Tikai turēt viņu tādā komisijā, kas ir tālāk no ražošanas, no teikšanas. A, tā ir cita lieta. Ja, bet mums gan ir norādīts orientēties uz jaunākiem. A, cik tad šā ir? Vairāk par 50 nebūs. Būs gan, meitai vien jau pār 30. Pašā laikā. Kad vecāku ar vajag pa vidu? A, ko mēs tur tā kā bērnu dārza, a? Un ja vēl darba pirmrindniece. Nu, ko vajag, to vajag. Nu, man rakstīt to Marijānu no kalokalaku. Es tiešām nezinu, slikta jau viņa nav, bet tāda pastrauja. Un no sabiedriskās aktivitātes puses okolokolaka arī sevi nav tā īpaši pierādījusi. Abas ar meitu klusi dara savu lopkopes darbu. Nu, tad tagad varēs sevi pierādīt. Arotbiedrība rakstīt tik iekšo. Marijāna okolokolaka. Tikai prasība ir obligāta. Tu dzirdi? Viņu nekādās nesaimnieciskās, neražošanas komisijas. Tu dzirdi, Robinsone? Plinte šāviena atālumā. Okoloku, no visu šitā. Kaut kur kādā nekaitīgākā vietā. Vai nu kārtības uzturēšanā, ballēs, vai atkal šitais, nu... O, dabas aizsardzības muldēšanās, o. Sveicināt, pietu. Te no rajona izpildu komitejas. Laikam drusiņi aizkvējies. Nekas. Paspēsim, izlemsim, visu nodarīsim tā ganākas. Biedena Robinsone. Es biju pie jums ciem padomē, kāpēc sēde nenotiek tur, bet šeit? Nu, tā mēs domājam, ka šeit būs ērtāk. A, kārtāk? Jā. Kaut gan man gluži vienalga. Svarīga jau ir pati būtība, veicamā darba sabiedriskā un valstiskā nozīmība. Andrīs Pumpišs, rajona izpildu komiteja. A, kas tieši? Rajona izpildu komiteja. Instruktors. Nā. Broņislavs Timrāds. Mūsu kolhoz priekšsēdētājs. Es esmu dzirdējis, nu ko? Sastrādāsimies. Man uzticēts būt par jūsu konsultantu. Manu konsultantu? Nē, nu, ne tieši par jūsējo, bet būšu tāds kā kurators visos ar deputātu kandidātiem saistītījos jautājumos un vēlāk arī tā kā. Mūsu arotbiedrība. Ļoti pareizi, jā, ļoti pareizi, kā arotbiedrība arī labi, tā. Priekšsēdētājs sekretārs. Ā. Un mana sieva arī. Ļoti patīkam. Nākotnē. Biedri Pumpišs, mēs jau sākam šeit bez jums. Jā, tikpat kā jau gatavs. Gatavs, biedri? Bez nopietnas instruktāžas. Es tik biedri ļoti atbildīgs uzdevums, nu ko?
Iesim uz iekšā pasākums, ja arī nav tā afišējams. Nu, diena nav laika. Tas nekas nevienam no mums nav laika, bet tomēr ir jāatrod un jāatlīcina. Bet galvenais ir jādara. Jādara. Kādam taču uz saviem pleciem? Jāiznes gan organizatoriskais smagums, gan milzīga atbildība, ko? Un it īpaši mobilizēšanos, tas prasa mūsu pārkārtošanās, intensifikācijas un pātrinājuma laikmatā. Lūdzu, biedri! To vajag! Kur gaisa mēdinā. Un to koku stingrāk piestutē. Tik stingri akal nē. Lai durvis nešķieb laukā. Tik tā, lai svešs suns nevar atgrūst un ielīst. Delīte jau ir tramīgs lopiņš, ka vēl būtu piebarojušās līdz ausīm. Tagad tā vien dīdāsi bez visas biedēšanas. Ai, Dieviņ, bez nerviem var palikt. Un kauns tak ar. Tagad aizmērdētus lopiņus pārdos svešam kolkozam. Kā visaugstākā labuma sudziniekus. Kaut kas traks no diem. Par blēdi un žuļiku tevi patais pašam negribot. Man tak būs kauns cilvēkiem acīs skatīties. Savu mūžu to neviens man nav varējis pārmest. Tagad pārmetīs, kā maizi ētā dziesmu dzied. Tu vēlns no rāvi! Gribēji te smērēties un plūkties par to pašu kolhozu. Būtu taisni vai īstā reize avīzītei uzrakstīt. Varbūt, ka saņemties un uzrakstīt, ko? Lai nešmauc pasauli. Tagad jau avīzēs drukā arī taisnību. Nav vairs tikai saukt un mūdēt kā agrāk. Varbūt mūsu mazajai rajona avīzītei pa priekšu ko? Ko tur varbūt lielās traucēs ar teļu lietām? Lielās, lai raksta par lielām lietām, ko? Mūsu mazā avīzīte ir palikusi žiperīgāka. Nav vairs tikai miršanas sludinājumi vien kā agrā. Varbūt tad, ko tu te sprakšķinies? Varbūt tad brīdināt rajona saimniecību? Lai nepērk tādus aizkāminātus sudziniekus, ko? Bet ja tas mūsējais sadomāš tūrēt uz lopiņus uz Krieviju, ko tad? Nevar tak ļaut apmuļķot arī Krievu cilvēku. Varbūt kāda Maskavas avīze, lai nodrukā. Literatūrnaja gazeta vai? Vai pati Pravda? Varbūt aizrakstīt uz to prožektoru perestrojki? Ko? Varbūt
brīdināt cilvēkus pa visu plašumu. Ko tu par to saki, Kinti? Varētu padomāt, ka tā Maskava tur tos tavs raksts vien gaida. Paš ar saviem blēžiem netiek galā, nu šieies vēl ķīzgāties ar mūsējiem, likt drusku pagaidīt. Tu domā, ka nedrukās? Bet vispār, lai katrs dara kā tīk, ja Timrāns iecerējis sprāgoņus, lai viņam ar būtu suks sprāgoņus. Nē, nē, Kinti, tā nu gan es neesmu ar mieru. Visu mūžu te ar goda prātu strādādama. Ko tu man te prasi, ko tu man te stāsti? Nu, man tā kādam ir jāizsaka. Kam tā citam, ja ne tev? Tā tu man tā aizsakau tev. Te tak neviena cita nav. Nē, nu varētu iedomāties, ka tev vēl kāds ir. Kas tev šodien atkal ir iekodis? Man? Kas man var iekost visu mūžu teviem pie asti stāvot? Nu tad nestāvi! Gan es viena tikšu galā. Varētu padomāt, ka jā, viena ar 50 kusgotelēm kā. Ha! Un tu domā, ka nevarētu, ja? Kā tad, kad maza bija, un ka vēl skolā gāja, un ja vēl barību pieved tā kā tagad? Vienai tev vēl tā šķībās kūtsdurums uzkritīs virsū. Ja uzkritīs, tad uzkritīs abā. Bet ja neuzkritīs, ko tad? Būtu vairāk cilvēkos rādījusies. Viena tā ir paliksi, nu viena. Varētu iedomāties, ka tu neesi viena palikusi. Ar mani, bērns, tu nebēdā. Man vienmēr par roka esi tu. Vai arī nekāda jaunā vairs neesi? Mani pārdzīvosi kā likts. Tā jau reiz ir ietaisīts, ka meitas pārdzīvo mākas. Un tā galā būsi viena. Mācīties! Ko te nu vairs vecumā mācīties? Ja 12 gadus pēc vidusskolas neesi sataisījusies, un pat ar nezinu, ko gribi, ka vēl galīga muļķa būtu. Varētu padomāt, ka tu pēc savām 9 klasēm vismaz kādu universitāti vai akadēmiju būtu beigusi. Es tā ir pavisam cita lieta. Es pēc 9. tūlīt jau apprecēju. Nu, un kāda jēga, nu, tāpat vīrs pēc gada aizslimta. Kinti, tu neaiztiec tēvu. Jau 30 gadus nezinis, ne miņas. Varbūt, ka nav starp dzīvajiem straujas dabas. Lai dzīvo viņa gaišā piemiņa. Tik vien man no viņa kā tas virsraksts, okolokolaks. Varbūt, ka taisni tā ķēmīgā nosaukuma dēļ viss no manis bēg. Kurš no tevis bēg? Nu, pasaki man, kurš? Vai ko tu te vari runāt un mūdēt savu? Man te vien no cilvēkiem vairīt. Kā no teļa astes nost, tā deguns grāmata. Zirgs, kas naktī dzied. Nu, kā tu tā pie vīra tiksi? Nu, kaut kādus tādus okolokolakvēdīgus man nevajag. Ja nav, lai nav. Es tev teicu, tu neaiztiec okolokolak. Okolokulaks, tas bija vīrietis, Kinti. Un traks ar viņš bija. Vai, kur tie gadi, kur tie gadi? Arī tam, kas nav zelts, esot savi zeltā,
mirkļi, nu dievi, nu dziedi līdz, nu. Tev tak ir tāda balss. Kas tev šodien tēva uzēdinājis? Kas ir bijis, tas ir bijis. Par teļiem mums šodien jādomā un par buļiem. Tas ir par sūdzeniecēm. Nē, nu varētu likties, ka man patiešām tagad jādomā par buļiem. Jā, un par sugastelītēm. Un par to, lai mēs ar godu varētu pastāvēt pasaules un pašu savā priekšā. Nevis kā blēži un kā ieskapētāji, bet kā kārtīgi darba cilvēki. Labas dienas, lielnieja roša! Sveicināt! Sveicināt, biedri! Labdien, labdien! Kur te šitādi te kā no gaisa? Arotbiedrība un... Nu, kā dzīvojam, biedri? Kā strādājam? Labi taču! Lieliski, pa ne? Kāds noskaņojums? Moši taču, nu kā tad? Nu, Marianna, jautājums tiek vispusīgi studēt. Iespējams, ka tavas telītes dabūs šo to arī no spēkbarības. Vai te tas tā kā pa tavu arotbiedrības līniju, vai? Nē, ko vajag, to vajag. Timrāns solīja. Pats Timrāns? Jā. Tu redzi ko? Citādi varētu padomāt, ka telītes tiks sūtīts uz minerāļnī vodu pa arotbiedrības līniju. Ne uz sanatorijām un atlūcinamiem cilvēkus sūtam. Cilvēks mums tomēr tas galvenais. Jaunākajā terminoloģijā cilvēka faktors tāpietni. Bet par to, Marianna, tev drusku nāksies padarboties sabiedrības labā. Par ko te tā? Nu kā? Par to spēkbarību, vai? Vai tā man? Vai es to tev spēkbarību ēdīšu, ko? Tu pļau! Varētu padomāt, ka gadu desmit brīzdam kolkos teikūt, viņa nebūtu darbojusies sabiedrības labā. Negluži ar tādu pieeju, biedrene, arotbiedrība. Te pārstāvis no rajona izpildu komitejas. Biedris Pumpiš! Ak, no rajona? Nu, es nu pat vēl taisījos uz rajonu. Rakstīt avīzītei vai, ja jau reiz te tā izdarās? Droši, biedri, tagad biedri, droši. Kas to pelnīs, tas to arī saņems. Jo kritikai nepakļautās zonas ir likvidētas visos līmeņos no augšas līdz pašai apakšai. Jā, bet mēs šeit esam citā sakarā. Un ar cik tu? Uz debumu, biedrene, Okolokolaka. Laka. Varētu padomāt, ka viena no mums nav Okolokolaka. Marianna Augustovna. Nu, tā laikam būtu tā kā es. Kas tad ir? Kā lai to pasaka? Esam izraudzījušies jūs par deputātu kandidātu vietējām tautas deputātu padomes vēlēšanām. Mani? Jā, kā labāko no labākajām. Par ko te mani? Kā vienkārši darba cilvēku. Uzticam, godīgu. Tā ir vadības vienprātīga pārliecība arī rajonā un arī mana personīga. Ei, tad tu pagais! Te tu man es redzēs, ne es tevi. Šie tikai lems, un es tik šiem dancošu, ka te pat jādomā, ko telītēm brūst priekšā, kamēr šie tu jautājumi tur kantorī studierē. Kalpodama mums par deputātu, jūs ar visu galā tiksiet desmit reiz labāk. Augs jūs iespējas, augs autoritāte, augs sirdsapziņa, augs atbildība, augs godīgums. Ak, tā? Ak, man nesot atbildības, ko? Nē, jūs mani pārpratāt, ko es pārpratu? Pasaki man, ko es pārpratu? Ne jau tā, ka pavisam nebūtu. Būs. Labāk. Lielāk tagad cilvēcīgais faktors visiem aug un attīstās. Ko tu tur vervelē? Ak, man nesot sirdsapziņas, ko? Ārā no pagalmā! Abi divi arotbiedri vācies, no kuriem tu esi nācis. Ko vēl stāv, ko jūs esat galīgi kaunu pazaudējuši, vai? Nu, ko tad esi, ko vajag, ka vajag? Vai man koku vajadzēs ņemt rokā, vai? Seski tādi. Šie mani izraudzījušies. Atpakaļ, lūgties, ko vēl ne? Kalpot šiem šitādiem, redz, ko sadomājuši. Mēs šeit esam oficiāli pārstāvji. Es šiem kāda diena sveika, vai? Ko? Bet gluži tādā kā neoficiālā vizīte. Oficiālā deputāta izvirzīšana vēl tikai priekšā. Vienalgajam, tā taču fūrija ar tādu uzvedību pa deputātu nekad. Tāda apkaunos visu mūsu sistēmu. Betē? Nekad, kas jums kolkotā kārtīgi cilvēku vai trūkst? Betē? Kas par betē? Betē? Marianna Sokolokolokas papīri jau nosūtīt uz rajonu.
un ja viņi tur apceptē, tad šmucē. Papīra rajonā. Viss nokārtots. Liekus tuba situācija, bez tam taču rajona rīkojums jāaizpildē. Nu jā, un kaut kā nenopietni arī izskatītos. Tauta izvirzījusi viņa atteikusies. Jā. Varētu padomāt, ka patiešām tautu mamma izvirzīs pa deputātu kandidātu. Tauta? Tā viss izskatauta. Tas ir tikai procedūras jātājs, bet vispār tauta. Darba ļaušu kolektīvs, kaut galā pašas darba vieda. Tā arī būtu teikuši. Ko? Vai tu tā arī apmēram netika teikts, ko? Netika viss tā teikt. Sakiet, vai jūs viņu tā labi pazīstat? Varētu padomāt, ka nepazīstu. Meita taču! Meita! Tad varbūt palīdziet ietekmēt māti uz izpratni, uz labu, uz godīgu. Ko tu teici? Keti! Nevajag, būs tak labi! Māte ir labā. Labā. Vislabākā. Būs tak labi. Es lūkošu tās kūdzes du reņģes piedzīt ciešāk. Biedrenē, oko laka, tauta jūs ir izraudzījusies par savu kandidātu. Tauta? Jūsu kolēģi, viss kolhos. Mani? Viss kolhos? Jā, ar savu darbu un pilsonisko stāju, ar savu izturēto morāli, jūs esat šī posteņa un tautas uzticības cienīga. Atkal nemuldaties, ko? Mani? Viss kolhos? Tevi, Marianna, tevi! Oficiālā deputāta izvirzīšana vēl tikai notiks. Un tad tauta lūgs tevi balotēties. Nu, Marianna, esi tak cilvēks un neatsaki lūdzama. Nu, bet es jau nekad ar tādām lietām neesmu. Visu mūžu tikai pa kūti, es jau tur nekā nesaprotu. Ei, kas tur ko saprast? Tur katru noliks savā vietā, nu lai tikai būtu. Ko noliks? Nē. Biedris Pumpiš gribēja teikt, ka tu ar laiku visu apbūsi. Mūsu cilvēki. Mani. Nu, labi. Lai tad ar būt, es esmu ar mieru. Tas ir, ja mūsu cilvēki tā grib. Bet vispār, pēc jūsu gājieniem šeit, pēc jūsu izrunām un izdarībām, es vairs nezinu, vai vairs tomēr deputāts, paraugs visplašākiem iedzīvotāju slāņiem. Uzvedība. Uzvedība jums būs kardināli jāuzlabo. Kā nē, nav ko muticēsiet. Marianna! Biedrenē, oko laka! Es domāju, lai notiek tautas griba. Tagad lūksim tavu rakstisku piekrišanu, Marianna. Bet patiešām mūsu cilvēki, ko? Mūsu. Tauta. Jaunievēlētie deputāti, pēc tikko notikušās cieņu izpildu komitejas pirmās
sesijas, kur tika izveidotas 5 pastāvīgās komisijas, tātad atļaujiet jūs apsveikt ciematautas deputātu komisijas izpildkomitejas vārdā un vēlēt jums ražanu darbu. Ražanu darbu. Paldies, paldies. Ražanu darbu, Tāli. Paldies, paldies. Mildiņ, Mildiņ, ražanu darbu. Jā. Un pie viena atklāt arī jūsu pastāvīgās komisijas pirmo sēdi, tā. Gudrīt, kā sauksies šitā mūsu komisija? Es domāju, pilnu nosaukumu. Pirmīt neieklausījos. Vai kārtības sargāšanā arī piebāzes klāt? Saka, labs, laba, nemaitā. Nē, Tāli, sabiedriskās kārtības un žūpības apkarošanas komisija tā darbosies atsevišķi. Paldies, Dievam! Bet jūs esat kultūras, sporta un dabas un pieminekļa aizsardzības deputātu pastāvīgā komisija. Tā. Es ar kultūru pa kultūras nam. Tu būs vēl atkal ar sportu, kāda vēla pēc to dabu un pieminekļus piebāzuši klāt. Nu, taču liecies mierā mautulīt, lai taču stāv tā dabu un pieminekļi. Nu, ko viņi tev ēst prasa, ja? Brīdi uz... Galvenais nevajag kustināt. Nu, tā ir gan, jā, jo kustina, jo smiru. Piedri jaunievēlētie deputāti, man vēl jāpaspēj iegriezties pārējo komisiju pulcēšanās vietās jāievada, jāapsveic. Kur tad tu biji aizskavējusies? Redz, mēs jau sēžam. Deputāte Marianna Okolokolaka, arī kultūras, sporta un dabas un pieminekļa aizsardzības komisijas pastāvīgā locekle. Kultūra? Ko tad es ar to kultūru? Un ar to sportu tā kartā pat nemūnebē? Skolā gan kādreiz metru 75 lēcu augstumā. Ak, metru 75? Ar šķēri. Ak, ar šķēri. Vai tas ir daudz? Un kas tā par šķēri? Tas ir kā uz to skatās. Tev pašdarbnieku neviens tik augst uzlikt nevar. Tu paprasi, lai Okolokolaku parādi. Tas jau tagad baigais retro. Ar šķēri neviens nelec. Nu, lec nu vien tādā pats pūmēs. Nu? Jau augu par to man. Par velti jau tikai, kā saka, jaunībā šo to. Nu, labi, jokosim vēlāk. No. Kultūra, nu, es tak domāju, ka es tajā komisijā pie lopiem. Un pie teļiem. Tur es, kā saka, visu mūžu tur man maisā neiebāzīsi. Nē. Es jau pie šiem arī biju ieskrējis, es domāju, varbūt kāda pārsacīšanās ir pa to kultūru. Marianna, nav pārsacīšanās. Ražanu darbu, Marianna, ražanu darbu. Ieņem tikai vietu. Kultūra, to vien tagad uz visiem stūriem zinu. Nu, lasīt un rakstīt, tak protat? Nu, to jau nu gan. Nu, televizors skatāties? Kā te bez televizora? Nu, tā ir tā mūsu kultūra. Toties ar sportu, tur tu nav tik vienkārši. Sports ir sports. Tur vajag iekšā. Kas nu tur būs, vai? Paskraida, palīkņais, paķersta bumbiņu, palēkā, ar šķērēm, vai tāpat bez šķērēm. Nemūdīt. Toties kultūra. Jā. Nu, ja kultūra, tad... Nu, lūkosim ar to kultūru. Biedri, ko es gribēju teikt? Ak, tā, es domāju, ka nevienam jau nebūs iebildumu, ja par kultūras, sporta un dabas un pieminekļa aizsardzības deputātu pastāvīgās komisijas priekšsēdētāju mēs vienbalsīgi ievēlētu... Mautu! Fizkultūras skolotāju Vilmāru Bodbailu. Bet par viņa vietnieku un sekretāru Tāli Mautuli, ciema kluba ilgadējo vadītāju. Jā. Es domāju, ka nevienam... Visi taču pazīstami cilvēki. Es domāju, ka nevienam jau nebūs preši. Jā. Nu, nemaz jau nebūtu bēdīgs, ja būtu arī preti. Jā. Iecies mierā, Mautu. Viens amats vairāk vai mazāk kāds starpīt. Tautas deputāts. Tas tomēr, lai būtu tas atbildīgākais pienākums, biedri. Vienlaicīgi strādāsim mēs stingrā saskaņā ar instrukcijām pārāk neizvēršoties ārpus mūsu pienākumu robežām, bet visu mūsu darbs, nu, šajā gadījumā es gribēju teikt jūsu darbs, tālu noliec grāmatiņu, tiks vērsts cilvēku faktora virzienā. Cilvēks
tas tomēr ir galvenais, kā tas ir sevišķi pēdējā laikā ir noskaidrojies. Tātad visa pamatā deputātu pastāvīgās komisijas darba plāns, kas vienlaiks ir visas tautas deputātu padomes plāna sastāvdaļa. Viedas Bozbailes varētu likt jums priekšā apmēram šādus plāna punktus par darba pirmo ceturksni. Pirmkārt. Raudzīties, lai klubā regulāri notiek kinoseans, disko vakar un cits sarīkojumi. Tālāk. Viedas Bozbailes gan varētu ar vienu metu, lai līdz galam noskaidro šo plānu. Raudzīties, lai regulāri iznāk sienas avīze ar satīrisko pielikumu dispečera punktā. Un treškārt? Izdarīt reidus, apsakot, raudzīties, kādā stāvoklī ir uzskatāma aģitācija kolhozā un ziempadomē. Tā. Un ko tad vēl? Vairāk gan nevajag. Nē, es domāju, varbūt tā. Varbūt palīdzēt ciemam un raudzīties, lai tiktu izvests konkurss par sakoptāko lauku sētu vai kaut ko tam līdzīgā garā, tikai neiejaucot, netraucējot kolhozu ražošanas procesā. Apmēram tādā pašā garā par sportu, kāds kross kaut kam par godu, kādas draudzības sacīkstas, varbūt arī orientēšanās pa krūmiem un tam līdzīgi. Nē, un tad jau būs diezgan. Vārāk daudz plānot nevajag, tas nav ieteicams. To rāda ilgadējā pieredze. Tad apmēram tādā garā vieta deputāta arī strādāsim, allaž paturot prātā cilvēku faktoru. Gan jau būs labi, dod man to papīru šurpu, viss būs kārtībā. Zin ko? Mums to pili vajadzētu atjaunot. Pilnīgi ņemt un restaurēt. Redz, kā viņā to rundāli tur ņemās. Ko? Un mūsējā, kā toreiz skolu likvidēja, tā jau tagad gadiem stāv kustamest. Kas tur pa debešķīgām krāsnīm ar eņģelīšiem stūros. Jau sākot izvazāt un logus daudzīt un pieķēzīt, ko? Ko tad mēs? Ai, labāk zīle rokā nekā mednis kokā. Raksti plānā. Tur jau paies gadi, bet vienalga raksti. Iedomājieties, kas tur par skaistām telpām, priekš laulībām, priekš kāzām. Un ja šitādā smukumā dzīvi sāk, ko? Vai ja kal mākslas dienām? Izstādēm, kā citur tagad ņemās, lai tauta skatās. Ko? Vai te mūsu cilvēkiem nevajag? Man tak plāns pilns un noslēgts. Kā noslēgts? Ko tev papīra nav, vai? Ja jau reiz mēs esam tā kultūras komisija. Piedzeme okolokolaka, mīļā Marianna. Tas taču, tu pati nesaproti, ko tu runā. Restaurēt mūsu pili? Bet kas to darīs? Un par kādiem līdzekļiem, mīļā sirds? Un kas viss to organizēs? Un kā tas vajadzēs? Restaurētāji restaurēs, valsts dos līdzekļus. Tad ne pirmā, ne pēdējā pils, kas no graustiem ir iztaisīta par pasaku. Skat tā pati rundāle. Vai atkal Ļeņingrāda sāru pils? Ko te mēs esam sliktāki, vai? Tu organizēsim to visu mēs. Tautas ievēlētie deputāti. Pagaidiet! Un vecāk rogus stāvs, tam ar vajadzētu pieķerties, vismaz ar laiku jumtu uzlikt, vai? Krogu! Dari, ko darīdams, apdomā galnu! Nē, par krogiem jau gan labāk tagad nē. Pēdējie valdības lēmumi par šūpašu, vai? Saliks mūs visu tuptūzi un tad? Paldies Dievam, deputātus cietumā nelieku. Nekādu žūpošanu! Un ko tad? Kafejnīcu ar sulu! Un ar šitiem kokteļiem skaistas un ērtas telpas priekš kristību un kāzu mielastiem. Un augststāvā varētu mazu viesnīciņu atbraucējiem, ko? Pagaidiet un tātak vēl! Izdauzītā un sapostītā baznīca arī vēl! Raksti plānā, tur jau darbs vismaz 10 gadiem, bet vienalga raksti. Bet mēs jau izvēlēt tikai uz 2,5 gadiem. Un bez tam baznīca kulta celtne
Nē, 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 nekādā gadījumā nē. Gudrī, kas par niekiem un pusagrūšais tornis? Tornis. Tornis. Tas ir tas, kas mums tik milzīgi pietrūkst. Kur acis pacelt un pašiem pakāpties un apkārt pavērties. Un iekšā baznīcā varētu koncertu zāli, kā to tagad dara. Un ārpusē, ārpusē varētu pielikt tādu kā piemiņas plāksnīti. Ko tad tev vai Marianna iedriķēs tajā plāksnē? Nē, ne jau mani, bet es esmu dzirdējusi, ka mūsu baznīca toreiz ir celta par draudzes zemnieku saziedotiem līdzekļiem. Un tad tā varētu būt arī tāds kā pieminēklis mūsu tēvu tēviem, kas visu kādreiz ir darījuši un cēluši un kopuši. Un viņu piemiņa tad tai plāksne arī būtu iekaļama. Vai ne, Mildiņ, ko? Lai jaunie skatās un lai apdomā un tālāk nes. Tas mums deputātiem noteikti būtu panākams un izdarams, ja jau reiz mēs esam tā kultūras komisija. Nu, paklā, Gudrīt, nu nestiepjam garumā tev tukšu salmu kulšanu, ja? Nekādu salmu kulšanu, skolotāji! Nu, kas to maksās? Kam tas vajadzīgs? Mīļā, Marijam, tas taču nav nopietni, ko tu te līdzekļi, jaudas, fondi, limiti, projekti, valsts plāns. Ūdens torni! Turpat ne tā taisās būvēt kolhos. Un nevar. Jā, nu kur nelēj vēl baznīcas torni? Un ūdens torni, tad baznīcas torņa iekšpuses vienu daļu, tad var izbūvēt kā ūdens torni. Kā saka, ar vienu sitienu divas mušas. Nu, un tad jau baznīcu kolhos var atjaunot pats par saviem līdzekļiem. Lai tikai lūdzu kolhozu lieka mierā. Ne, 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 lai jau viņi paši tur. Priekšsēdētājs biedrs Stindrāns, tā jau tik daudz mums palīdz. Gan ar remontu, kad mēs galīgi brūkam kopā, gan ar transportu malkai, kad nost salstam un citādi visādi. Tāpēc lūdzu, kolhozu lieku nu, mierā. Gudrīt, nu kolhoz darīs to, kas tam ir jādara. Bet mēs, deputāti, tad darīsim to, kas mums ir jādara. Nu tikai solīti pa solītim, tikai nu kaut vai pa milimetrītim, tikai neatlaisties. Līdz te pie mums viss smirdzēs un skanēs gan zemi, gan cilvēki. Skolotāji raksti plānā. Nu. Ko rakstes jau nes galvas aspiec? Mīļā, Marijam, tu pat neapjēdz, ko tu runā. Nu? Var jau būt, ka uzreiz ir neapjēdzu. Man jau nav bijusi darīšana. Bet tu tad, Gudrīt, apjēdz. Un tu tāli. Un tu skolnēs, te būs jāpēc arī man. Un tas saki tā vērts. Ja jau reiz mēs esam tā salikti par to kultūras komisiju, būtu salikti lopu komisijā, nu raudos pa lopu. Es domāju tā, kamēr vēl tiem lielajiem darbiem kārtosies tās lietas ar papīriem, nu sāksim ar pils parka sakārtošanu. Nu joks, Edina. Organizēsim krūmu talkas un jāizzāģē nokaltušie koki. Ko? Un galvenais tak, jāizvāc no pils parka tā kolhoza nejēgā iebūvētā svaru būda. Taču reiz tam kolhozam mieru, vai piemiņ, vai piemiņ. Salaidīsim ragos ciem ar kolhoz, ko tad mēs darīsim? Ei, tad iestāsti Timrānam. Nu, ko Timrānam? Timrāns darī... Nu, ko, kas tam? Mēs tādi esam kaut kādi afrikāņi, vai? Vai šajienes darba cilvēku un kolhoz, ka Timrāns darīs to, kas viņam ir jādara? Vai piemiņ, vai piemiņ, kas par runāt tā, lai cilvēkiem būtu labi. Tikai Timrānam lūdzu nevāda. Citādes... Es eju projām. Gudri, mīļā! Tevi tā karī ievēlēja mūsu pašu cilvēki un uzticējās te, un tu laisties lapās, ko? Taisni tagad, kad ir jāsāk strādāt ar sakosiem, zobiem un siedriem, vai kā? To tik es tev saku, ja jau reiz mēs esam tā kultūras komisija. Jā, vai... Ko? Kultūrņiki vēl sēž, a? A mēs... Skotņiki jau beidzām. Raženu darbu! Paldies! Ražendaru! Paldies! Ražendaru! Paldies! Ražendaru! Raženu darbu! Jā! Ražendaru! Na, ko tas prieš? Prieš, ražendaru! Mēs izlēmām! Kurš? Mēs izlēmām! Kurš? Priekšsēdētāji, mēs te apspriežam darba plānu.
raudzīties, lai disko, lai kino, raudzīties, lai sienas avīze. Vēl šis tas ir sacīgs šim tam par godu un orientēšanās pa krūmiem un... O, pārreizi, biedri deputāti, orientēties vajag un raudzīties vajag. Ar abi aci. Tikai tur, kur nemaisa. Lāns mums ir gatavs priekšsēdētāji. Un jums, biedri Timran, tautas deputātu kultūras komisijas pirmais uzdevums. Visīsākajos termiņos izvākt no pils parka to nejēgā iebūvēto svaru būdu un lielos autosvaru. Nu, paklausieties, okolokolāka, nu, kurš te ir komisijas priekšsēdētājs? Nu, jūs vai es? Jūs tak, jūs! Nu, jā, nu, jā! Nu, ko te jūs te sēžat, kad tad kamieļi sūdi niekšā saņēmies? Sporta satīksnes un kīno, protams, bet mūsu darbi tak ir lielāki un nopietnāki. Vispirms, svaru būda neiedzīgi iebūvēta pils parka pašā vidū, un tad tak ir jāatjauno pils un baznīca. Marianna, mīļa mana telkote, ja lielie autosvari ir pa vidu, tāpēc, ka parka abās malās ir muižas lielās klētis, tas ir kolhoza labības klētis. Tā bija ērtāk, tāpēc arī iebūvēju pa vidu. A kas tev nepatīk? Nāks rudens, svērsim atkal ražas kravas, ka čīkstēs vien, a? Nāks rudens, būs pārdās jāmā, ir mūsu. Jā! Jā, tikai jaunā svaru mājā ārpus parka. Nekādā gadījumā, un arī nekādu pīļu, nekādu baznīcu. Kam jāsabrūk, tas lai sabrūk. Nekādu pagātnes mažību. Vot tā. A mēs kolhoz varam arī nesadzīvot ar ciemu. Ja ciemu deputātos nebūs vajadzīgās kārtības, ne? Nu kā, nu būs priekšsēdētāja kārtība, citas atkarīgs no mani, nu kā deputāta komisijas vadītāja kārtība būs. Bet mums ir jātaisno savu vēlētāju cerības. Cerības ir gara virve, kur var ātri pakārties. Cerības? Kādas cerības? Maize gaļa nauda, vot tās ir viņu cerības, un tās attaisnoju es, un nevis tu. Nekā priekšsēdētāji. Pilīs un baznīcās, tur mēs viņus vedīsim. Manā kolhozā? Kā es te sēžu? Nekādā gadījumā. Būs. Nekā tāda te nebūs. Es ticu un es darīšu. Tu darīsi tik, cik tev liks? Es darīšu tik, cik vajadzēs man un viņiem. A tik, cik vajag viņiem, tik daru es? Bet viņiem vajadzēs vairāk. Un es strādāšu tā, lai viņiem vajag vairāk. Ai, vermisāž, ai, vermisāž, kākoj portret, kākoj peizāž. Vot zimņi večer, ļetņi znoj. Mūžam tās tošās atapšā, našai pasaulē dzīvojot.
Laikam bērna roka mani bāda, neuzbalst ne klausis iets. Ziedu es un piecas visu gatas tūkstas olēšā. No? Ko nu? Čurka kombikorma atveda? Varētu padomāt, ka neatveda. Izgruzīta karpats tev tik nebija jāstaipās. Ko? Nemaz netaisījos staipīties. Čurka jau ir lādzīgs, vēl ka visi tādi būtu šitas čurka. Es tikai novilkšu drēbes un salikšu silēs. Vakara reize. Ir jau salikt. Ir jau salikt? Vai tu tak man esi zelts, Kinti? Citādi varētu padomāt, ka deputāts steipūtīs atbildi tik dienas piesa. Nerunā, Kinti! Oteļu grīdas stāvietās vēl ir netaisas, tik oči tev deputāti. Tukši solītāji viņi visi tur priekšgalā. Varētu iedomāties, ka tu tur tagad neesi priekšgalā. Nerunā, Kinti! Teļu grīda sasaka vēl ir tikai sīkums. Mūsu darbi tak ir lielāki un nopietnāki. Es tak šodien biju spiesta zvanīt uz rajonu. Kā deputāte. Par to pašu svaru būdu. Sabrēc izpildu komitejas priekšsēdētāja vietniekam. Laikam nobaidīju. Timrāns iespītējies kā tāds āzis. Nevācu savu svaru būdu laukā no parka. No jaunā atkāpšanās nebūs. Ne jau sava labuma pēc es te skrienu. Es atvainojos, vai lielai ar mājas? Varētu padomāt, ka ne. Tomēr ne. Es kaut kā atceros, ka taisni šīs. Kas teica, ka ne šīs? Tikai dzīvotāji, gan nu jau cita. Jām, nu vajadzēja tādu biedrēnēju, ko... Vai dieniņ riņķī daukolo? Es atvainojos, jūs pati būtu tāds neparasts uzvārds. O, kolokolaks, kas tur neparasts uzvārds kā uzvārds? Tātad biedrene, deputāti vietējā padomē. Varētu padomāt, ka jā. Es īsti nesaprotu, jā vai nē, jūs tā izsakātiet. Tā nē, jau nē, visi saprot, jūs nesaprotat. Vispār es daudz ko saprotu. Man pie tevis kā pie deputātes kaut ko lūgt vai? Ko lūgt? Pieņemamās dienas man ir katru mēnešu pēdējā ceturtdienā ciem padomē. Labs vakar! Vai biedrani jau... Atkal riņķi daukolo. Kosta! Jēzī! Arians! Bože moj! Kosta! Kosta! Pa kādiem gaisiem tu? Mīļo, Marja! Paklausies, amorš man spokojās! Līdu, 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 augstu, augstu, raigu, lindu, ciņas vīno! Meitene! Kosta! Marja! Kosta! Mīļo, Marja! Nē, tu nu gan! Pak, bet kāpēc tā okolo tā laka? Pat tu tak esi plūme! Tu tak biji plūme. Jā, reizēm jau tā gadās. Biju plūme un esmu nevairs plūme. Es traucu pie deputātes ar tādu nestandartu neizrunājumu nosaukumu, un tu skaties, ko? Mūsu Marijāns! Visi mūžīgi ap to mūsu uzvārdu mežģās un brīnās. Piedošana, tā brīnīšanās man allaši pasprūk tā gluži nevietā. Nu, ja tu jau mūsu klasē biji viss tas glupākais. Un viss skaistākais un viss mīļākais, ko...
Ginti iepazīsties, tas ir mans klases biedrs līdz 10. klasē, un tad Kostas atdomāja to tehniku un aizbrauc. Un es? Es pirms gan tu pazudu no skolas pašā pavasarī, un tikai tad es atdomāju to tehniku. Vai tā bija, Kosta? Nu jā, tu biji tā apstulbus, ka viss bija sagriezies otrā. Ginti, nu vai tu iepazinies, vai? Varat padomāt, ka mēs vēl nebūtu iepazinušies. Ginti, saka, jūs jau esat pazīstami. Vai tā meita, vai? Lūži apķerīgs skolas biedrs. Jā, gudrs un apķerīgs. Konstantīns, Konstantīna bēzmā, es, Kosta. Tu redzi, kā es visu atceros. Nu, kur tagad tava mamma velta, kur tagad tava mamīte? Tā, tad tu viņu sauc, es nemaz neesmu dzirdējusi. Mamīte nomira pirms gadiem sešiem. Nu, ja kara laikā pa to Kirova apgabalu, ja? Vai, mani ar visi apmiruši tētuks, tad mamīte. Nu, mēs ar Kintī divas vien. Krecka. Nu, jā, redz, maz jau tagad bija būt šajā pusē. Reiz gadu atbrauc pie mamītes kapu, un tas arī ir viss. Nu, ja tu jau kā brauc, tā aizbrauc pa tām skolām. Es vēlāk dzirdēju, esot kaut kur komjaunatnes sekretārs, Kurzemē vai kur? Jā, nu kur nav būts un kas nav darīts? Bērvī pāriņu ģerevņe! Tā mēs visas te toreiz saucām. Visas bijām tevī samīlējušās. Izņemot tevi, Marijam, tu jau ne? Varbūt, ka arī es. Tikai neizrādīju, varbūt, ka tieši es. Vai dienī lielais mīlēšanās laiks, glupā jaunība. Toreiz mēs bijām pavisam citādi, Kintī, nekā tagadīja. Tūlīt ap kaklu visi nekritām un negāzāmies uzreiz gultā. Jā, arī patika, pat ja ļoti, ļoti patika, tā bija, Kintī. Varētu padomāt, ka jūs toreiz būtu sevišķi gudri rīkojušies. Oho, jaunatne! Varētu padomāt, ka tiešām jaunatne. Nu, domi toreiz bijām, Kintī. Vai, dieviņ, toreiz bijām dumi, vai 30 gadu ir arī skrīt. Nu, kā tad? Toreiz bijām dumi, vai tagad esam pulka gudrāki, nedomāju viskosta. Tagad jau klauvē vecum dumība. Mam, varētu esmu padomāt, ka tu mums tautai esi tāda padumja deputāte. Jā, jā, taisnā! Tā. Tas ir negluši tā. Jā, tu zināt, ar mazām šausmām es gaidīju, ko es ieraudzīšu šeit, kādreiz tik pazīstamajos lielajeros. Deputāta anarhista, kā man ziņoja vietnieks Kalniņš. Viņam savukārt to bija pavēstījis jūsu priekšsēdētājs Broņislavs Timrāns. Visādā ziņā priekšniecībai neēk deputāti. Pagaid, vai tad tu esi tas rajona izpilkomtais priekšsēdētājs? Jau trešo nedēļu. Jēziņ. Jā, pēc ilgiem klejojuma gadiem atkal atgriezies savā bērnības zemē. Nu, Esenbergs, es tak vienādiņu nodomāju, tas tā kā mūsu Kostas Esenbergu uzvārdi. Kostas, rajona izpilkomtais priekšsēdētājs. Mam, nu varētu padomāt, ka tu savu skolas biedru labāk redzētu tādu maz mēlu necilumu, ja tajā deputāte rādumu paklausīt. Mans mīļais Kosta, mans lielais priekšnieks. Tas ir gan kaut kas negaidīts. Gribējās redzēt, kas te viņiem ir par tādu. Neviena nepārvarā. Tad rajona augstā priekšniecība ķēpājas ar tik sīk deputātiņu. Nē, nu, paldies. Nē, nu, parasti jau neķēpājas tikai tādos izcilos gadījumos. Kad paši netiek galā. Šoreiz man tā īpašai interesēja dzimtās puses nevaldāmā fūrija. Ak, par fūriju viņi jau mani. Nu, lai nu viņi mani sauc, kā grib, kaut vai par krokodīlu. Kā tajās mūtenēs tur ir? Fantadroms. O, fantadroms. Es kā tautas deputāte un kā tautas vara, es atdošu tautai gan parku, gan pili, gan baznīcu. Kurš, Marija, kur tu tik negādi kas? Bet tādu viņi man ir padarījuši, man pretī turēdamies. Paklau, nu, bet par ko tad jums īstas konflikts? Arī no ciem padoms mums... Nē, nu, nekāda tāda konflikta, jo Kosta nav, viņi tikai neko negrib darīt, nu? Tieši cilvēku labā. Ne jau ēšanas un mantas labā, par to jau nav runa. Bet vajag tak... Nu, to augstumu. To torni. Kur varētu... aizdomāties. Mūzikā aizdomāties.
Aizdomāties? Nu, jā, nu, viņi tikai muldēt un muldēt, bet tādu īstu darīšanu ne un ne. Kultūras komisijas plānā sarakstīšu. Raudzīties, lai kīno būtu, raudzīties, lai dejas būtu, raudzīties, lai sienas avīze karājās. Nu, un cik ilgi tu tā raudzīsies, ko pēdīte kaut kas jādara arī? Un tad es pati uz savu roku. Bez visas viņa komisijas, bez visiem viņa plāniem. Jā. Nu, vispirms, svaru būdu no parka laukā, tad ceļu apkārt parkam. Nu, nevis taisa tā kā pie loki, pie lopiem, kur priekšā tur stampā. Tas manā šīs vasaras plānā. Bet tūlīt jau atkal jāskatās ir tālāk par pils, par baznīcas atjaunošanu. Drīz vien es būtu rajonā, tavā kabinetā. Nemaz nezinot, ka tu tur man sēdi priekšā, mans mīļais Kosta. Un ja nelīdzētu tu, šautu augstāk. Vai nu uz augstāko padomi, vai uz ministru padomi, tur jau var droši vien tagad ir salikti jauni, kārtīgi cilvēki, kas saprot un grib. Mierā jau no es vairs nepalikšu. Ar prātu, Marjana, ar galvu jāstrādā, ar pieri jau mūrim cauri neizlauzīsies. Tu ar Kosta? Uz vienu roku ar viņiem. Lai nekas nebūtu jādara, ja? Un lai nekā arī nebūtu. Marjana, ko tu grib? Ja tu tā bļaustīsies, es tev visam nebraukšu. Un ja tu te nebrauksi, es bļaušu vēl augstāk. Mīļo, Marjana, tici man, ka šodienas rīcībai tu vēl esi par karstu. Ak, par karstu gan ko? Visi kā sazvērējušies, visiem viena meldiņa. Kauns tev par tādu runāšanu, Kosta. Es pati domāju, ka priekš tā, kā te šodien vajadzētu strādāt vienam priekšniekam un vienam deputātam, priekš tā es vēl tikai knapi čūkstu. Varētu padomāt, ka tu patiešām knapi čūks. Kosta, tu man dod solījumu, ka tu man vismaz ceļā nestāsies. Ja arī gluži palīdzēt negribi. Kāpēc es negribu palīdzēt? Es gribu palīdzēt, Marjā. Tici man, lai kaut ko panāktu un izdarītu. Tas nav tik viegli un tik vienkārši. Varētu padomāt, ka manā mamma ir viegli ceļa tīkotai, vai tā? Viss pļauts, Marjāns. Nu, bet vai nevarētu padomāt, ka meita ir drusku netaisni pret māmiņas skolas biedri? Māmiņas skolas biedris ir arī vārīgs, kā nekā augsts priekšnieks. Varētu padomāt, ka priekšniekam obligāti jānēsā pikveļā. Kosta ir vārīgs. Viņš ir visvārīgākais klasē. Nu, Kosta, tu jau arī droši vien esi ģimenes cilvēks. Iedomājies, ne, Marjā? Nē? Vai, Kosta, ko tad tu tāds neveselīgs esi, vai? Ne, nu to nu pagaidām vēl nevarētu teikt. Nu, vienkārši nav laimu smedīs. Tu jau zini, kāds mans darbs sanāks, mums komandējumi. Nu, ko lai dāb liktens? Nu, redz, cik jauki. Kā? Kas jauki? Ne tā kā pavisam jauki. Redz, man ir meita. Tie var nekaitētu, ja nebūtu nogulējis. Varētu padomāt, ka patiešām nekaitētu. Kosta, paliec pie mūsu uz vakariņām. Ko? Varētu padomāt, ka es patiešām ļoti gribas. Kīntī, saliec galdā. Saliec galdā. Kosta?
Mēs jau tevi varētu arī izguldināt. Mēs tevi izstāstījām par saviem plāniem. Par restaurēšanu un par pils parku un par jaunās estrādes būvēšanu arī vēl. Tu redzi, ka mēs raujamies ne tikai atpakaļ pie vecā, bet arī uz priekšu pie jaunā. Ar video, ar disko. Atceros, Marija, atceros. Paldies, miļo Marijām, bet pavakaram, diemžēl, atpakaļ uz rajonu. Varat padomāt, ka teik kopēm pavakariņot kopā rajona izpildu komitejas priekšēdā, tad tas vien kaut kas. Bet man nevarētu padomāt arī otrādi. Nu, vienādi vai otrādi. Tādus numurus jau tikai ķinīšos dabū redzēt. Sēdies, Kosti. Kosta, tu man visu apskaitosi, ja? Par ko? Par tādu lielu būvniecību un restaurēšanu un visu pārējo šai ziņā. Man ir pašai jātiek ar visu skaidrāt zināšanā. Jāsāk ir ielauzīties. Dāmām. Marijam, vai tu patiešām domā visu to nopietni? Kā tu? Tu domā, ka es ar tevi joku uz zemi? Tu man jādomā tā nopietni? Nu, domā, Kosta. Domā. Tu tak man palīdzēsi, ko? Ne jau manis labā. Šajienes cilvēku labā. Tu tak man palīdzies. Vai, Kosta, mēs tā kā esam tādi vieni? Kāda sakrišana. Kāda laime, ka es tevi satiku, Kosta. Un tieši tagad. Un jūs abi ar kaut kādā mērā tomēr priekšnieki, ja? Deputātu komisijas vadītāji, ja? Un tad nevar savaldīt
iešmiek nostādīt pie vietas vienu bābu. Kādu bābu? Viņš vēl prašņās, kādu bābu? Kādu bābu? Svētu Madonu laikam filmā tik lābēju, a? Okolokoloku taču! Dzimtā kolhoza madāma teče. Ko tu maukuļi liec viņu klubā? Es nezinu, vai tai teātere spēlēšana, vai disko kratīkli, vai tante izsmīs tur, jo nav savu trapumu, kur likt. Vai tas šai tagad laika? A vot ne iedzīvu vārīšanā, tur viņai laika gan. Bo tu bosmaili liec viņu stadionā. Vai vecene dzenā golus, vai vecene striķi vai ar bobi, bet lai nevec uz pannas. Un lai Dieva dēļ liek mierā kolhozu. Un mani, sapratāt? Nu, priekšnieks, nu, kur te es tā, par sportā? Nu, lai labāk tur pat pa kūti. A vot kūti, tur viņa der. Kas viņu vispār tādu ir deputātos ielaidis? Jūs tak pats priekšsēdētāji gribējāt. Ko viņš gribēja? Ko viņš tādu varēja gribēt? Ko es gribēju? Mieru un darbu. Vot to es gribēju. Lai kolhoz zeltu, lai visi būtu pēduši un laimīgi. Vot to es gribēju. Roņa, priekšsēdētāji, ieradusies ciem priekšnieci Gudrīt un rajona izpildu komitejas pārstāvis Andrijs Pumpišs. Lai nāk iekšā! Es arī tā domāju. Paga, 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 bodbaļi! Anuka, ar mautuļi! Anuka, anuka! Sveicināti! Dien! Sveic. Mēs jūs gadiem ciem padomēju, kāpēc bija šeit? Nu, taču ir pa ciem deputāti darba. Es vispār nesaprotu, kas jums te īsti notiek. Vai tas, ko skaidrot, Biedri Pumpiši, viss ir vairāk nekā skaidrs. Teļkopē, okolokolāka, Marianna, nu tevu vārdu pašlaik nepateikšu. Augustovna. Nu, at Augustovna. Iekļūtama deputātos dezorganizē un dezorientē ražošanas darbu kolhozā. Vot viss. Ne tikai ražošanas darbu. Tā ir tīri ideoloģiska diversija ar tām baznīcām. Nē, to baznīca jau, kā sakās, koncertiem. Kamēr koncertiem. Kamēr blīķis blakš, tur sāks noņemties ar dieviem, ar... Kas par dieviem, kas par koncertiem? Es atkārtoju, tiek jaukta ražošana. Kolhozā un ciemā kopumā. Nē, nu ciemā jau nu ne tik daudz, varbūt, ka... Kā ne tik daudz, kā ne tik daudz? Okolokola, ka maisās pa ciema parku, kura teritorijā notiek visciešākā. Kolhoza un ciema padomis sadarbošanās. Zināmā mērā, zināmā mērā. Mūsu parks? Jūsu svaru būdas, tā tas ir. Roka roku mazgā. Labā nozīmē, es domāju. Nu pareizi, nu pareizi, nu īsti draudzība. Jā, nu, lai gan mūsu parks, bet es jau saprotu arī saimniecību. Es domāju, gan. Citādi mēs ar varam paciensties, nesaprast ciem. Nu tad, ko tad, Biedri? Nāot es prasu par gaisa maisīšanu. Okolokolo, ka ir jāņem nos. Pagaidiet, pagaidiet, bet viņi taču ievēlēja jūs pašu ļaudis, ko? Nu, ievēlēja, nu, kas nedar kļūda. Jālabo, ka man nav par vēlu. Nē, būs pagrūti priekšsēdētāji. Instrukcija tomēr. Likums par kārtību, kādā tiek ievēlēti vai atcelti deputāti. Ot, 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 atcelt. Par galīgu nepiemērotību. Par patvarīgu traucēšanu pārtikas programmas realizēšanas gaitā intensifikācijas un pātrinājuma laikā. Nu, par noslēšanos pret cilvēku vitālajiem interesēm. Maisi gaļu pienu olām. Kas viņa tāda būtu, ko? Ko? Šī persona tikko te ir piedaroša. Teika? Kā tad? Arī deputāte. Deputāti, arī deputāti ir visādi, jūs te paši tagad redzat, arī deputāti ir jāaudzina visādā nozīmē. A kas jāaudzina, tad to arī audzināsim. A kas ir gatavs, tas lai stāv mierā. Un negluži tik vienkārši. Jā, atgriezīsimies pie konkrētā temata. Ko arotbiedrība saka? Es? Nu, ko vajag, to vajag. Bet, bet pien, gaļ olām, Marijana gluži tā kā nebūtu vienīgi viņa. Kā nav pret? Kā nav pret? Aiet to svaru māju, izceļ no parka, kur es visu to gala produktu svēršu? Aizvakar komisija no rajona, ārdījās kā trakta.
aktu sastādīja, grib iegriezt man. Viņš visādi tur dabas un pieminekuļu aizsargātāji, lazankas. It kā pirmo reizi mūžā svaru māju ieraudzījuši. Un rajona izpildu komitejas nostāja šai jautājumā, biedri Pumpiši. Izpildu komiteja? Mēs izpildu komiteju domājam, ka šis jautājums ir pamatīgi un detalizēti jāizstudē. Un vēl mēs domājam, ka deputāti Oko Loko Laka nestrādā saskaņā ar deputātu pastāvīgās komisijas iesniegto un apstiprināto darba plānu. Šo aspektu mēs esam izstudējuši. Slikti, biedri, ļoti, ļoti slikti. Lot un par to arī vajag nocirst. Līdz saknei! Ja es nestrādātu pēc plāna, a? Nu, bet pats Esenbergs gan it kā rokas berzējot. Mūsu deputāti darbojas tik aktīvi. Tas ir tikai tā. Esenbergs uzskata, ka tā ir ciema un kolhoza iekšēja lieta. O, ja tā ir iekšēja lieta! A, ko te bāžas tas komisijas no rajona? Net attiecībā par deputātu darbu kā tādu, mēs neviens neesam pret. A, lai sportsmanis Bozbergs nestrādā kā deputāts. Strādā! Klubņiks, bautuļi stāvis, nestrādā? Strādā, bet pēc apstiprināta plāna. Pārbaudījām, kurpai sienas avīze, dispečeros karājas. Nu, un kā tur ir, biedri? Karājas, ko? Karājas. Nu, fakts, ka karājas. Pārbaudam, vai klubā regulāri ir tie disko vakari, kinoseans. Es tagad pats pa brīvu pa vakariem var skatīties. Nu, ko te vairāk? Pareizi. Ai, jūs, Robinsoni, kā ciema izpildu komitejas priekšsēdētāji, esat izlaidusi savus deputātus. Ja to Oko Loko Laku neiegrožos, nu tad jūs gudrīt ziniet pati. Nu, bet ja arī rajona izpildu komiteja simpatizē zināmā mērā tādai deputātu rosībai. Rajona izpildu komiteja simpatizē tam, kam ir jāsimpatizē. Agra Proms nesimpatizē un neviens nesimpatizē. Vai nebiedri Pumpiši? Tādā biedri Romins sadarīkojieties un nekavējoties, toties efektīgi. Es domāju tā, lai Marianna sniedz atlūgumu. Uz karstām pēdām, uz pašas vēlēšanos. Vai diemiņ, nu taču tautas ievēlēta. Uz slīmības pamatā. Arotbiedrība, kā tur ir? Nu, ko vajag, to vajag. Kā? Bet Marianna taču gluži vesela. Bet ja padomātu, nu viens jau mēs neesam gluži veseli. Es tā domāju, vai Oko Loko Laka spirto to gadījumā nelieto? Tā optimāli regulāri, ko? Kā būtu, ja padomāt šai virzienā? Marianna Šnabi, viņa nemutie neņem. It īpaši pēc tiem jauniem lēmumiem. Tā slikti. Kas ir slikti? Nē, tas tā. Jā, varbūt, ar ko Oko Loko Laka ir nodarbojusies 30. gados? Tāpat varbūt okupācijas laikā ko? Tad jau gan viņu laikam nemaz vēl nebija dzimusi. Nē, bija dzimusi. Ja, nu? Tikai bērns vēl bija. Tā. Ai, žēl, jā, žēl. Jā, nu, bet vecāki. Nu, varbūt vecākiem bija. Mājas, govis, zeme tā pavairāk, ko noslieksmi uz eksploatāciju. Nu, bērns, lai pārā, kuram te nav bijušas govis un mājas? Tak nav ko te gramstīties pa tūkstu. Nesakiet visu. Būt, biedri Pumpiši, to jau nu nemaz pavisam nedrīkst pieminēt. Nu? Zemnieka meita. Tagad kā nekā pirmrindas teiko par rajona mērogā, nu jau gadu desmitiem, par darbu cildināt un izdaudzināt, vai... Bez tam dzirdēts, ka Mariannas vecāki okupācijas gados glābuši partizānu. O, tas ir slikti. Kas ir slikti? Es gribēju teikt, šis fakts mums šajā situācijā citā, taču, protams, cildens akts. Nē, Marianna gad pat nav dzirdēt ar to plātāmies. Jā, jūs teicāt viņa, šad tad kliedz.
Tas ņēt tā regulāri, ja? Jā, viņš saka lietas, kad vajag. Nu, kad nevajag. Nu, vairāk jau nu gan, kad vajag. Nekā tam līdzīga bļaustās vienmēr, kad ir jāstāv klusu, tā kā ķert. Nu, lūk, varbūt tas ir zināmas psihisks novirzes, ko... Bet tas tā nevarētu būt. Tātad tomēr veselības stāvoklis. Nepieciešamība ārstīties, es domāju, īpašās dziednīcās, ko... Ko vajag, to vajag. Kā, bet Marija, nu taču nav ķerta? Bet ja viņa bļaustās, ja viņa kliedz, ja viņa traucē ražot, ja viņa laiž komisijas, ja viņa mums ne cilvēkiem dzīvi bendē. O, ko tu domā? Man nervi ir kā 13. Alga, ne par šo, ne par to piefenderēti. Man tie ražošanai jātaupa, nevis kaut kādiem te bābu murgojumu piņķerēšanām. Kadrīgs, redz, kur visi salasīši. Tāpēc es domāju, ka ciem padomē klusums. Es to biedrs no rajona. Varbūt kas jauns. Nu, biedri, kā tas sāksim? Kad nāk iekšā, jāpieklauvē. Kas tā par lietu? Nelaiž iekšā bez pieteikšanas. Bet neviens nelaiž paši grūžas. Nu, jāpieklāvē. Durvis sprauga, tad bija vaļā. Pa spraugām nav jālien. Tagad citreiz ievēro tu. Pareiz. Kārtībā ir jābūt. No priekšsēdētāji. Kā tas sāksim? Vasara pašā ziedā. Ārdarbiem taisnīs tā reize gan vecās būdas nostjaukšanai, gan jaunās ārpus parka būvēšanai, kā jau aizsardzības komisija no rajona lēma un lika. Komisija lēma, komisija lika. Rajona komisija, tas jau vēl tik tā stimulam. Kad izbrauks speciālisti no republikas, votā būs nopietnā. Lab, tu man vēl te draudēsi ar republiku? Es jau nedraudu. Es ļoti lūdzu. Atbrīvosim parku no būdas izdangātā ceļa un pārcelsim svarus uz ražošanas teritoriju. Jūs redzat? Tā ir Līļā Marijana, tas tā nav iespējams. Kāpēc tas tak vēl tikai sīkums, kad mēs ķersimies klāt pilī un baznīcai? Līļā Marijana, likumības, lai nojauktu, lai uzbūvētu, lai pārceltu, kas ko kā. No kādas teritorijas pārceļ, uz kādu teritoriju pārceļ, kas pārceļ, kā dēļ pārceļ, par kā atļauj pārceļ, par kā līdzekļiem pārceļ. Tas taču ir jāizstudē, jāizlem, jānopamato, jāsaskaņo un vēlreiz jāpārbauda. Ir tak jau izlēmts. Jā? Tā, vajag. Un saprotams, kolkos to daru pats pa saviem līdzekļiem. Ak, par saviem līdzekļiem! Ak, tu jau te sāksi šīvarēt ar maniem līdzekļiem? Ko tad tu domā, ka kolhos ir tāda bezizmēra naudas kuļa? Nu, bet ja saimnieciskā kārtā, tad jau iznāk tikai pāris tūkstoši. Nu, o, pāris tūkstoši nav nauda, bez tam kopus nauda. Bet šeit te saskaņošana rajona. Kosta? Tas ir Eisenbergs. Nekā nesaka. Un nav arī pret. Drīzāk par. Esenbergs? Vai tu no rajona izpildu komitejas? Nu, ne jau no centrāla komitejas. Kā, vai tad jūs runājāt ar pašu Esenbergu? Nē, laikam. Pa televizoru saskatījāmies. Vai te jūs rajonā nesaskaņojāties? Nē, mēs vēl neesam paguvuši. Nu, ko te vēl garumā? Bet redziet, oficiāli rajona saskaņots nav. Varbūt, ka parks jau ir uzņemts ar visu svaru māju. Kur uzņemts? Dažādos anāļos, mami. Varbūt, ka šī būdiņa, nu šī celtne, nu jau uz visiem laikiem ir iezīmēta parka plānā, ko? Un ja tas tā ir, tad tai tur arī ir jāpaliek. Kā? Nu tā. Uz visiem laikiem? Kaut vai uz visiem laikiem. Marijana, tur tak šķiet arhitektiem arī vēl sava teikšana. Vispirms jāizprojektē jaunā būda. Kas tur sūdu ko projektēt? Viens divi un gatavs.
Nē, parasti jau tur gadi paiet, Marijāna. Gadi. Nu, nieka būdeli nav tak pils. Tad nevarēs gan ko? Nē, nevarēs! Bet es saku, ka varēs! Lai būtu cilvēkiem! Cilvēkiem mūsu maize gaļa! Cilvēkiem vajag arī parku un pili un baznīcu vajag un... Un estrādi vajag un visi kaut ko vajag un dzīvokums vajag būlēt, taču vien nezinu, viņi gaida mūs. Pagaidām diez vai, nu varbūt to visu uz kādu no nākošajām pieckadēm, tālākā nākotnē. Nu, bet pagaidām diez vai, Marijāna, un nez vai tu būsi tā, kas cilvēkiem visu to gādās, Marijāna. Nu, bet kādam taču tas ir jādara, un tūlīt pat tas ir jādara, neviens to nedarīs, ko tad? Ja cilvēki tevi ir ievēlējuši un uzticējušies, viņi tak tagad gaida. Kas tev tur gaida? Oka, loka, loka, nekliedziet. Jūs taču tomēr esat deputāti. Tāpēc arī kliedzu, ka esmu deputāti. Nu, bet ja jūs tā turpināsiet, jūs ieliks trako kraklā un aizvedīs. Dieviņ vai... Tevi pašu pirmo aizvedīs te kraklā. Ai, dieviņ vai dieviņ. Es esmu ievēlēta. Un mani vēlētāji man neļaus tā aizvedīt. Un tad strādājiet pēc apstiprināta plāna un viss būs tā kā nākas. Mēs jau strādājām, biedri pumpiši. Nu, pareiz, nu mēs taču pēc plāna, nu apsekojam, raugāmies. Gar citu man nekāds daļas nav. Vai sirdsapziņa tevi ir ko? Ja reiz tu esi tai vietā. Marijāna, tagad atpakaļ, tagad tikai pie lopiem, pie teviem, tagad tikai atpakaļ. Nē, tagad tikai uz priekšu. Un ja ne ar labu, tad mēs lūkosim citādi. Joprojām? Vai tad Ibrāns stīvējas, vai? Ko? Labs vakars jūs mājās! Ko jūs teicāt? Es teicu, tas ir labi, ka cīnās. Lai ielauzās šai darbiņā, lai...
lai dabūju vienu otru zilumiņu. Lai pamazam nomet rozā brīlis, lai nobīdina arī pasariņai. Lai izgaršo deputātu saldi rūkta no ābolīti. Bet jūs, ar ko jūs te cīnāties? Ar žurkām! Ko, ko? Ar grauzējiem! Kādiem grauzējiem? Ar pulēniem, vai? Kā rādās dzīvnieku pasaulē jūs diezko viss neorientēties. Par grauzējiem teļi kļūst vien tad, kad čurkam aizmirst pievest barī. Vai tad čurkam šodien ir aizmirsties pievest barī? Kas teic, ka aizmirsties? Ja jūs tos tagad pa trubām barojat. Pagaidiet, es izslēgšu, kā rādās jūs vēl neorientēties. Ir klusums. Tas turbūt nesaprotams, kamēr māmiņa kā deputāte rūpējas par cilvēkiem, es kā parasts cilvēks rūpējos par lopiņiem. Kamēr māmiņa darbojās cildenajā deputāta postenī, smago teļu likteni velka meitiņa. Cik žēlsirdīgi tas skan no rajona ģenerāla vadības mutes, protams, bez sajūtams palīdzības smagajā teļu likteņu vilkšanā. Kāpēc tā arī to var? Jūs ievadiet man kinti, jūs sakiet, kas jādara. Varbūt ar šito pašu pumpi vai? Ar to es indēju žurkas kombikorum vāvūzī. Ja? No sākuma likās, ka parasts putekļu sūcējs. Biedram taisnība, ar putekļu sūcēju no gailošas plīcis, tāpā jādzert van gāzi taisnā lā iekšā, skaidrs? Skaidrs? Un kas jums tādu iemācīja? Radio iemācīja Antons Baltais. Antons Baltais? Un beigtas viņas tiek arī. Žurkas. Varētu padomāt, ka diezgan beigts, ja vien te savienojumi vietās nelaist garām šur. Tur sīts tā, ka pats var gluži noindēties. Varbūt es varu kaut ko līdzēt, kaut ko aizpasciet, vai? Varētu padomāt, ka jā. Kā nekā vīrieši ķēriens, bet jums jau rokas aizņemts. Varat nolikt zemē, ja neusticat man. Laikam jau dāvanu māmiņai. Šerī, Dienvidslā, sen nebija redzēts. Šorīt izpildu komitejas bufetē izmet. Māmiņai, gan meitiņai. Lūdzu. Varētu padomāt, ka arī man. Varētu padomāt. Vēl varētu padomāt, ka māmiņai kā rosīgai sabiedrības dāmai, bet meitiņai kā parastai teļkopēji no rajona izpildu komitejas priekšsēdētāji. Varētu padomāt arī citādi. Citādi. Varētu padomāt, ka mums te piesities taisa tā, ka tāds vecuma dūlums. Jā, arī tā var padomāt. Interesanti. Ja. Svētdien, kad es jūs redzēju tajā brīvdabas foto izstādē, kur jūs tik pēkšņi pazudāt? Tai pagalmiņā? Ja. Varētu padomāt, ka es apmaldījos. Mūsu rajona pilsētiņā? Jā, topogrāfiskā idiotība ir pagriezusies kādā līkā šķērsieliņā un tā ar atpakaļ vairs netiku. Kā idiotija? Jā, bet ne jau tāda idiotija. Ir tāda citāda, īpaša. Jūs nezināt, es par to esmu lasījusi. Topogrāfiskā idiotija, kad cilvēks slikti orientējas apkārtnē, aizmaldās trīs priedēs. Bet es jūs meklēju skatījums. Arī kā tāds. Idiotī strāpīts. Kā tāds neredzēšanas idiotī strāpīts. Šovakar palaidu šo puslūzu.
jauki, kad nes puķes un vēl vīriešu cilvēks. Parasta lieta. Jā, man šķiet gluži neparasta. Vispār vajadzētu, lai vienmēr būtu tā mazliet neparasti. Vai tad nav arī savā ziņā tā neparasti? Vai! Ogles plītī būs izgailējušas! No plika gaisa jau žurkas nesprāks! Ko es šajā ziņā varētu līdzēt? Atbeid mana! Lipat līga lenta pušu un savienoja vietas jāpārtin! Bet te būs jāparāpo un jums jau tādas glaunas bikses pagaidīt! Ko es jums varētu iedot? Vīriešu bikšu laikam mums mājās nav. Nu, ar bruņķiem ties, kas nebūtu. Pārk, nu, bet kā tur problēma? Gal galā jūs taču vasaras laiciņš, vai ne? Ko? Varētu padomāt, ka jūs paliekat gluži blīgs. Nav ko domāt, jau darīts. Radiet, kur jālīdē. Varētu padomāt, ka māmiņas skolas biedrs ir speciālists. Jā, mamma, jā. Marians, jā. Tie bija tādi laiki. Māmiņa atceras tos laiks un tagad ir gluži kā spārnos. Marians, pazuda toreiz. Šķiet kopā ar jūsu nākamo tēvu. Jūs, Kindī, jums ir jāmācās. Jums ir jāiet pasaulē. Visu laiku taisījos. Bet ko nu vairs vecumā? Vecumā? Jāmācās, ka Marjāns stāstīja, ka jūs skolā esot bijusi pat ļoti gudra. Varētu padomāt, ka tāpēc ar tālāk nemācījos, ja jau reiz gudra. Es laišu tēlēs mašīnu vaļā. Kā var zināt, vai nelaiš garām? Varbūt ir degošu špicku. Tūlais! Uzsprāksim gaisu ar visām žurkām. CO taču parastākā gāzes ģeneratora parī gluži kā benzīns. To taču katrs bērns zina. Tad tev ir jāklausās vai nešņāts? Nē, nevēl nevar dzirdēt. Tas tur viņā galā vārš. Ja luk ar lūpām. Jo lūpas vislabāk uztver gaisa plūsmu. Rakais! Sanīsimies CO un būsim benzīns. Uz to brīdi neelp. Nevēla nevar sajust vēļu, plivinās visapkārt. Jā, vējuši traucē, vajadzētu kaut kā izolēties no vēja. Jāmalk spairis galvā vai? Kur tad tik liels panniņēms? Jā, tam maisā to galvu vai? Ne, nu maisāt būšu ne. Kaut ko vajadzētu uzklāt virsū, kaut ko tādu nepārmērīgi plānu. Nē, vakrīt tā plānu. Jā. Varētu padomāt, kas sēku. O, vislabāk sēku. Un varbūt taisni vatēt, lai nemaz nevaiš darāt. Vēl jo labāk vatēt. Ko jūs skatāt? Ņemiet līdzdalību. Varat padomāt, ka manas līdzdalības tikai tagad vēl trūkst.
Stamies, sturamies. Man vēstule ciņa jau būs ievērība un korespondenta arī te. Mēs atdosim tautai gan parku, gan pili, gan baznīcu. Jūs iespējas ir, lai nepelnītā nestau, ko jūs pat esat ievārījuši, nenoskan pa visu republiku. Vai vieniņi Marijan uzklaus mūs tā korespondents apsolījās neko nerakstīt, ja tu savu sūdzību ciemam un kolhozam atsauc? Nu, diec, citā dabūsim sleju ar vēstuli komandējumā. Nu, fiksi, Marijan. Ātrāk, Marijan, ko tā. Arotbiedrība aizved korespondenti vakariņās un pēc stundas atiet viņas autobus. Ejam. Uz spēles ir likts viss mūsu rajona gods un jums ir jāapzinās. Nu, nē, kasās. Bet tā būda un sapostītais parks. Būda tas ir spička. Ja vajadzīgs, sacīsim, rajona godam, kaut arī. Labi, brauc. Bez gobis, brunču mednieks vecis. Kosta, es tev tā ticēju. Vēl skaitās izpil komitejas priekšsēdētājs. Skat tautas deputāti, kā saindējušies. Tiešām sai, kāds būs garā. Seo, varētu padomāt, ka žurkām nekas netiek, vislabums nepataisa. Tā ir dējušies gan. Galva guži to. Laime, ka mamma, ka Marijāns. Ka biedrenē okolo, pamodināja, ka nekā cvanagā. Te nu viss ir skaidrs. Kas tev ir skaidrs? Tak tu redzi, ka saindēšanā. Saitēšanā! Deputāte okolo kolaka, rīt 10:00 būsi ciema padomē. Skatīsim deputātus personīgo lietu, vai ne? Robinsons. A mana svaru māja stāvēs, kā stāvējusi. Varbūt vismaz pagaidām tas beigsies. Rīt 10:00 ciema padomē. Braucam, biedri pumpiši. Vai tevi! Konstantinovič. Ai, biedri. Thank you.
apmetīšanās nav aizšausies uz kolhoza kantoru, nevis tev uz ciemu padomi. Kas par muldēšanu? Ja runa ir par kolhozu, par strādāšanu, par maisīšanos kolhoza lietās, tad ņemu priekšā tur kolhoza kantori. A ja runa ir par deputātu amorāli, tad kolhozu jūs tur iekšā nejauciet. Tā ir jūsu ciema padomis lieta. Es piedalos tikai kā ciema izpildu komitejas loceklis. Nu, tā ir biedra Trimrāna. Nu, bet ko tad mēs darīsim? Nu, ko mēs lemsim? Jūs, Gudrīt, esat mūsu vietējā vāra. Jūs arī visu pateiksiet. Bet, Broņislav, nu, ko tad lai es viņai pasaku? Mierīgi. Saliksim visus par un pret. Pirmkārt, vajag pateikt, ka tā vīša tanta aizbrauca. Un tagad gaidz svaigas ziņas nevairs par kolhoza vadību, bet par deputātes Okolokolakas morālo seju. Ā? Okolokolaka iemīlinājusi savā izvirtības perēklī. Rajona izpildu komitejas priekšsēdētāju. Ei. Pagaidiet, izpildu komiteju un paši Esembergu tur gan klāciet nevajadzētu. Vai dieviņ, nu bet kā tad to lai apiet? Kā tad, ka nevar apiet? Pagalma vidū pliks kā briedis bez biksēm stādē. Ei, goj! Esembergs bez biksēm pie Okolokolakas, ja man stāstīt, nu dien neticētu. Tā mums ir liecinieki. Kā šie apdivtā? Nu, bez biksēm. Tā, nu, kad ir kārtīgi gulmēt? Biedra Timrāna, biedra Bumpiša, es domāju tā, nu, šī jau nav tāda stipri paplašināta sēde. Varbūt, jā, varbūt ar. Varbūt, ka šoreiz tikai klātesošos izpildu komitejas locekļus, protams, ja jūs, Broņislav, neiebilstat. Pareiz, apfišēties priekšlaiks nav nekādas vajadzības un vispār. Nebūtu vēlama nekāda informācijas noplūde. Nu, pareiz. Gozbēl Mautuļ, kultūrnieku pasēdēšana taisīs citā reizē, ja tagad jūs pazūtu. Nu, skaidra lieta. Kā priekšnieki vēlas? Bet daramies mēs tikai pēc plāna. Kas uzrakstīts, mazliet pačupinamies vairāk? Negramā. Pareiz, ja tagad jūs lasās. Kā liks tā darīts? Paši savas dzīves veidotāji. Nav te ko kasīties. Paši savas laimas kalēji. Kā vajag, tā būs. Viss pašu rokās. Gaišās nākotnes vārdā. Davai! Bet es jau arī te tā, ne šā, ne tā, ne deputāts, ne loceklis. Es tikai kolhoza ārotbiedrība. Vai nav pareiz, biedri Timrāna? Gudrīt, nu ko tad es te? Nu tā jau ir, tā ir, miļa ārotbiedrība, tā ir. Broņislavs šoreiz kā... Par daudz publikas, jā, nē, nu jūs, protams, aiz lielas atbildības sajūtas. Nu labi, lai lasās arī ārotbiedrība. Nu, ko vajag, to vajag. Kad jau atkal citā reizē vajadzēs kādu pakurināt pa kolhoza līniju, izskaidrot kādu likumu pantu, es katrā laikā. Paldies. Uzredzēšanos. Bet man žēl arī Marijanna. Tāda teļkope un cilvēks arī. Teļus viņa varbūt sen vairs acīs nav redzējusi. Meita viņai tur raujas. Ko vajag, to vajag. Es jau tikai ārotbiedrība. Ko domā, bāba sadomējusi komandēt, varbūt vēl valsti pārvaldīt, a? Un nav tādu, ko žēlot. Nu tad, varbūt vienīgi tā. Okolokolaka mēģināja pavest. Rajona izpildu komitejas priekšsēdētāja biedru Esembergu. Ko mēģināja? Nevis mēģināja, bet nodarīja to lietu līdz galam. Mums ir liecinieki. Nu, lai labāk paliek. Mēģināja. Tas ir elastīgāks jēdziens. Ar rezervīti. Mēģināja. Saprotiet, kā šī. Pagaidiet, Kinti jau arī bija tur. Jo labāk, abas ar meitu mēģināja. Un Marijāna jau tikā vēl kā ar to korespondentu nabu. Un pati kliedza uz Esembergu un raudāja. Jā, vēlns iznāk ķibināt Esembergam. Tas nedara. Nedara ar rajonu priekšniecību sāēsties, tas nedara. Jā, bet kā tad, lai ieķibina pagaidām esošai deputātei Okolokolakai, bet neieķibinot Konstantīnu Konstantīnovičam, ko? Bet tikai Konstantīnam, ne, lūdzu, Konstantīnam, ne, miļie biedri. Miļie biedri,
Bet ja mēs citādi nevaram dabūt pie malas deputāte Okolokolaku, ir jāziedulīdz ar izpildu komitejas priekšstādātais Esenbergs. Bet kas viņa tāda būtu, ko? Kā kas? Deputāte, teika Timrāne, un arī sieva oficiāla. Jā, nu ir oficiāla, nu jau ir oficiāla. Tomēr, zināmā mērā, tā ir informācijas noplūde. Esiet bez raizēm, biedri Pumpiš. Informācijas noplūdes nebūs. Nu es saku savus cilvēkus. Es saprotu, biedri, ir vod sāpīgi. A, ja citādi nevar, jāziedo rajona izpildu komitejas priekšstādātājs Esenbergs. Vai biedri? Žēl. Žēl, lādzīgs cilvēks. A, ko darīsi jāziedo kolhoza tālākai plauks? Jā, tālākam šoreiz būs jādara, un tad ir tīri. A, un tad jā. Lielnieji arī padarīti par aborālības perēti, abas Okolokolakas un rajona izpildu komitejas priekšsēdētājs pliks pa vidu. Nu, vat kā šī to saka, nu? Nu. Grupen, nu. Vai dieviņ, nu kā, nu tā var, kā, nu tā var, es nezinu. A, vot es ar nesaprotu, kā vispār tādā veidā var. Un vēl uz mana kolhoza zemes. Ārā, nāksi, kad sauks. Kas runājums, pasakiet tieši bez aplinkiem. Kas sakāms, pasakiet, es atkal pateikšu savu. Jā, ko lai tev pasaka? Slikti ir. Nu, kas par sliktumu? Priekšsēdētājs vēl joprojām tiepjas par to būdas aizvākšanu, ko? Nemuldi, te ir simtreiz sāpīgāka lieta par visam būdām. Nu! Nu, tu pati vakar lielēji ir pagalmā kliedzi par... Nu, par meitas smaitāšanu, par pašas tā kā piemānīšanu. Vai ne? Viss jukā. Viss vienā čupā. Esenbergs pliks pa vidu, a? Izmirtība, a? Nu, tak nē, tak žurkas bija indējuši. Un tad, lai nesasmērētos tās bikses. Nu, tādas tās lietas. Mēs runājam nopietni deputāti Okolokolaku par jūsu morālo stāju zināmos apstākļos. Piedodiet. Nervi. Diemžēl, mums nāksies ziņot. Augstāk. Es tikai vēl varu vēlreiz atkārtot, ka Kosta Esenbergs ir mans skolas biedrs. Un ar Kintī tā saprašanās ir pa indēšanas līniju. Pa saindēšanās līniju. Nu, žurkas bija ķēruši, nu? Nu, beidz te māšoties ar tam žurkām! Visa tā jūsu taisnošanās ir tik uzkrītoši neveikla. Jūs tikai pats sev sarežģāt situāciju. Arī Esenberga liktenis jau ir būtībā tikpat kā izlēmts. Tā kā būsiet viens spiesti nolikt savus deputātus pilnvaras pilsoni Okolokolaka M.A. un nekavējoties šeit lūdzu parakstīties tikai. Lūdzu. Gudrīt. Un še? To nu gan nē. Vat un taisni to! Ja tauta man ir ievēlējusi. Tauta ievēlējusi. Mami, tauta pārdomās. Ja liks, tad... Es gribēju teikt dziļi sapratīs savu kļūdu jūs ievēlot. Pa deputāti. Cilvēki nepārdomās. Vai, dieviņa. Un tik daudz mums vēl ir darāmā. Kamēr līdz baznīcai vēl tiksim. Korespondente jau aizbrauc. A ko viņai te mūžam slamstīties uz mana kolhoza zemes? Mēs jau varam noorganizēt arī rakstu Pravdā. Lai tad noskan ar pa visu valsti,
lai mūsu cūcību un švakumu ierauga gan krievi, gan armēņi, gan lai redz, kā mēs esam izdangājuši savu parku un pieķēzījuši savu baznīcu. Bet lai uzzina arī to, ka mūsu baznīcā atkal skanēs ērģeles, no torņa varēs redzēt tālu, tālu. Kā tad būs, priekšsēdētāji? Ne, nekā tāda nebūs. Gaļu, graudus, kartupeļus. Вот par to drukāsim ir pravdā i vēl citu. Tautas vārdā būs vai nebūs? Tautas vārdā nebūs. Gaļu, graudus, kartupeļu. Rapsi. Nebūs, nebūs. Nekā tāda te nebūs. Biedri! Tā, tā vajadzētu, lai būtu tā, ka... Būs. Kā es te stāvu, būs. Labi, ko? Šito? Vai šito? Varbūt, ka vajadzēja brūno kostīmiņu, ko? Varētu padomāt, ka tavs brūnais kostīmiņš vēl nav tikai baķī. Pie šuvējas es teicu vēriņā, lai taisi ātrāk gatavu. Ja ja iznāks skriet uz to Maskavu. Ak, uz Maskavu? Nu, ko tu tur viņiem teiksi? Es nezinu, bet es teikšu gan. Ja te republikā neies cauri, man tās restaurēšanas lietas ir jādabūs kājām, lai tur līst vai lūst. Viņam teikšu tā. Вот я здесь приехал на счёт реставрации. У нас в районном отделении такие морды собрались, что не дай бог. Они говорят, что надо думать, планировать и только потом функционировать, кто будет платить. Председатель говорит, что людям надо хлеба, яйца и молоко. Bet es saku, ka vajag torni. Tā rajona arhitekta čamāšanās ir pa lēnu.
Žēl, ka Kosta tās arhitektu būšanas nekomandē. Vai viņš jau gan man... Kur ir stupeles? Šitās. Vai šitās ar tiem spicumiem? Tās zemās, tās spicās tad uz to maskā. Tu domā? Varbūt ar kaut gan, kas zina. Bet Rīgas kantoros ir nedomā, ka mēs te šatā. Mamma varētu padomāt, ka tu pēdējā laikā es sāku spucēties. Spucēties, man tak cilvēkos jārādās, man pa kabinetiem ir jāņemās, man ir iespaids jāatstāj. Agrāk tev pie šuvējas ar koku nevarēja dabūt. Agrāk ar deputātes darbs, tomēr tak ir deputātes darbs. Vakar ar, kad brauc uz rajonu, nekādās lupatās tak netuntulējies un pareiz darīja. Tāpēc mēs arī strādājam un pelnam. Jā. Rajonā pa veikaliem biespienrindā kulinārijā tāpat nu varētu iedomāties, ka man tur noklīsušai vajadzētu dīžāk. Nu, tak nē, tak nē. Un ja vēl Kostu arī satika. Lai manu skolas biedru. Pa saindēšanās līniju. Nu, tak pa saindēšanās līniju, gluži kā tēvs ar meitu. Bet rajonā un ciemā kolkozā sākušu runāt visādas cūcības, tad es viņiem ar tā sadevu. Vai cik pulkstens, ka es nenokavēju autobusu? Vēl gan stunda laika. Tā es telītēm saliku, tad tu vēlāk padzirdi un to savus pēkbarības arī. Varētu padomāt, ka viņas kādreiz bez dzeršanas palikušas. Nu, tak nē, tak nē. Ko tu tās kājas tik ilgi mačkā vai veselu stundu? Nu, varētu iedomāties, ka man dzērvju zābakos vajadzētu staignat. Un kāpēc tu līdz dzērvju zābakos? Nekad nebija tik ilgi berzusies. Kosta! Kosta! Nu redz, pavisam negaidīts. Un puķes. Tās laikam mammīte uz kapiem. Nē, Marianna. Tās tev. Man? Tev, Marianna. Cik jauki, kad nes puķes. Un vēl vīriešs cilvēks. Parasta lieta. Bet redz, es jau ceļā. Uz kurieni tad matkā? Kā uz kurieni? Te jums jau te rajonā neko nevar dabūt gatavu. Šaušu augstāk pagaidām uz Rīgu. Jau uz Rīgu, Marijāna, ar prātu, ar galvu. Tu domā, ka Rīgā no tevi visur ir savu kārtību. Savu pakāpenību, tā tikai tu vēl te putu šūmē labumu nekādu nevienam. Vai tā ir tava telegramma augstākai padomei? Mana. Lūdzu, steidzam palīdzību senā pakadošanai mums darba cilvēku vajadzībām. Deputāte Okolokolaka, adresa punkts. Padomājiet, telegramma. Nevis kaut nu vēstule vai... Vēstule. Vēstule iet ilgi un tur ilgi stāv. Man nav tik daudz laika. Šorīt zvans uz rajonu. Kas jums tur notiek? Tad zvanīja gan jau, redzi. Tā varbūt beigās kaut kas sāks kustēt. Kustēt, kustēt. Mūsu nervus tu lieki kustini, Marianna, un tas arī ir viss. Un tāpēc tu man tās puķis. Nē, Marianna, piedod,
bet tāpēc ne. Jā, zināju, jau nav varās arī kaut kas cits. Jau divas dienas atrīs pumpiš. Staigā man garam kā tukšai vietai. Ak, tur ar vārās, ne tikai pie mums, ko? Jā, nu vispār jau ir interesanti. Nu, es domāju, gan rajona izpilkomitejas priekšsēdētājs pie teļkopēm bez biksēm. Kosta. Zini ko, Kosta, ja vēlns tevi raud, tu pasaki man, cik tev vēl ilgi ir līdz personālajai pensijai. Zini ko, Kosta, ja tevi no tās izpilu komitejas izmet laukā, nu nāc tu arī te pie telītiem vecā čurkas vietā. Vestu zaļbarību, šķūrētu ļepas. Mēs tev ar Kinti ielauzīt pie darba. Paldies, Marijan, tev laba sirds. Mam, varētu padomāt, ka tu tagad pati tēmē uz Esenbergu vietu rajona izpildu komitejas priekšēdētāja krēslā. Ko tad es? Man tepat darba pietiek. Ko, Kosta? Vai, Kosta, tu zini, tu tur arēsi par pieslīpējušos un par gludu. Par līmenisku, vai kā tagad saka? Ar prātu, Marijan, ar vai nu vienreiz tev vajadzētu virmot un uzbangot un aizskalot visu to draņķi? Un ticēt, Kosta, ticēt! Konstantin Konstantinovič! Nu, pumpiš! Ar ko nu gatavu man iepriecināt? Patiešām, iepriecināt, Konstantin Konstantinovič. Nu, jums viss ir, nu, kārtībā. To es pats zinu, ka man viss ir kārtībā. Mē jūs neņems nost no posteņa. Izrādās, ja nav vēl bijis precējies, un precas ar tādu, kura nav vēl bijusi precējusies, tad tā drīkst precēties. Vai tad te kāds taisās precēties? Kā tad? Un pavisam oficiāli. Morāls aspektu vārdā es no dzimstraks nodaļas darbiniekiem pieprasīju oficiāli izziņu, ko drīkst, ko nedrīkst. Un tur arī atklājās, ka jūs, Konstantin Konstantinovič, ar biedreni okalakalaku stāvat laulību rindā jau otro dienu. Bet kāpēc tomēr bez manas personiskās piekrišanas? Tak, ne jau jūs, okalakalaka, Marijana, bet gan okalakalaka, Kintija, es precīzi pierakstīju. Kas un kur viņi tādu mēs neinteresējāmies, tā ir jūsu personīga darīšana. Lai tikai pa morāles līniju viss būtu kārtībā. Un arī partijas komitejā man teica, ka tā drīkstot. Jūs paliekot savā postenī, apsveicam, Konstantin. Tātad, Konstantīns Konstantinovičs, ar biedreni? Marijan, es atbraucu tev lūgt Kintijas roku. Tādēļ arī tie ziedi tev. Bez visas lūkšanas jau saulēcīgi daušies pieteikties. Apsveicam no sirds, apsveicam, Konstantin. Mam, varētu padomāt, kā es bailēm no biedra pumpiša nekā. Un kāpēc biedri uzreiz aizbailēm? Kāpēc uzreiz biedri tāji? Jā, nu, tad es skriešu. Es tikai gribēju pirmais jums to pavēstīt, Konstantin. Ko pavēstīt? Varētu padomāt, ka Esenbergs pats nezin, ka nav nereiz bijis precējies. Jā. Nu, ko var zināt, ko var zināt. Jā, nu, tad es skriešu. Skriešu. Marijana Augustava. Šodien taču parkā.
Svaru būdu jauc no zvancit, kā no Rīgas, un tiem ranam ir veicot. Priecājies, Marianna. Priecājos. Apsveicu. Marianna no Gustava. Naks rudens izgraznot Latviju, bet nebūlies necenties tā. Mums viņa ir viss. Vispār pareizi. Deputāta centiens vajag balstīt, kas un kā. Jauno lēmumu gaismā ir jāpārkārtojas ar pātrinājumu un cilvēku faktors. Cilvēks taču tomēr mums ir tas galvenais. Laimīgi! Laimīgi! Varētu padomāt, ka deputātei jāpriecājas, būdu taču par kā vārda nost. Būdu? Būdu jauc nost, Marijā. Ak, tad pēdīgi jauc nost. Pati jūtos kā tāda veca būda. Bet baznīcu. Baznīcu gribas.